pašam dzīvot savu dzīvi un izbaudīt to. Man patīk Viļakas moto tās. Kāds noskaņojums, tādu mūziku jau klausos. Pašam fiziski izkustēties un satikt paziņas. Mīļotās sievas gatavotie ēdieni. Es nesapņoju, es vienkārši ņēmu un aizvelcu kaut gribu. Amerikānis Rikijs Džonsons. Ja tik daudz skatītāji, es labāk braucu ar moci. Vislabātāk es spēlēju pats. Izvēlos reāli būt uz zemes. Viļakas iepriekš pārdošanā pieejamas Ticketshop.lv. Vairāk informācijas motokrosa vēsture vaidavskaus.lv.